Esmu ļoti priecīgs tevi, Igo, redzēt jaunā Latvijas kultūras televīzijas kanālā, jo paskatoties un internetā, paskatoties masu mēdījos, pie tava darba gaitas visur es atradu vārdus, ka praktiski tu esi pats labākais mūziķis Latvijā. Ja, ko tu pats gribētu teikt par to? Es nezinu, kur tu to atradi, un es domāju, ka tomēr katram klausītājam varētu būt kāds mīļākais un labākais un vislabākais. Es esmu priecīgs, ja kāds, protams, domā, ka tas, ko man ir izdevies paveikt, ir labi padarīts, un vienmēr ir tomēr tāda sajūta, ka varētu vēl labāk, un īstenībā tas jau ir labākais, kas var notikt ar cilvēku, ja viņš vienmēr, lai arī slavēts, bet domā par to, ka varētu vēl labāk. Nu, es pagaidām tā domāju. Jā, jo man pašam, es atzīšos, man pašam mašīnā vienmēr stāv vēl remix laika kasete. Un man ir, kasete? Jā, kasete. Man ir gan amerikāņu mašīna jauna, bet viņā ir gan kasete, jā. Gan CD. Jā, visi lasītāji. Jā. Un tam man tā, kad paliek tā bēdīgi un gribās kaut ko no latviešu mūzikas, tad es vienmēr ielieku šo remix laiku. Un godīgi sakot, es uzaugu ar, man liekas, ar šīm tad dziesmām, meitene kafejnīcā. Jā, bet tu zini to vispār, ka ir remix labākie skaņdarbi izdot arī kompaktdiskos. Jā, tu es ņemšu vērā. Nu, kaut kā es arī to ņemšu vērā, es domāju, ka es to palīdzēšu. Jā, es to ņemšu vērā, jā. Bet tā kaset viņa kā relikvija, jo viņa jau jā, kaut kas tur ir. 15, man liekas. Jā, stāv, jā. Bet vienreiz viņa plīsīs. Nu, vienīgais, jā. Vienreiz viņa plīsīs. Vienīgais, jā. Lūk. Un godīgi sakot, es gribu pateikt, ka es pats izaugu uz tām mūzikām, jo tajā laikā arī visām grupām, kur tu gāji cauri, bija tiešām izteikt savus stils un arī kas, kam es pievēršu īpašu uzmanību varbūt tās, kad bija ļoti laba dzeja. Jā, un es nezinu, vai jūs tajā laikā speciāli meklējat šos te mūsu klasiķus un dzejniekus, jā, bet kā tas notikās varbūt? Nē, remix laikos ļoti daudz, piemēram, Mūdus sadarbojas ar Jānu Baltausu. Jā. Jā, Aivars rakstot mūziku, nu, kaut vai meitenē kafejnīcā, kas nemaz tā nesaucās, ja tu izlasīsi dzejoli. Jā. Tas ir Māra Zālīta dzejolis, kas saucās meitene. Mhm. Viņš nesaucās komunālais blūs. Jā. Piedošam, es tā man nojūk, ja komunālais blūs, tā tad saucās meitene. Mhm. Un tas ir Māra Zālītas, teiks, dzejolis īstenībā. Jā. Tāpat, nu, Vilnis, kad ķērās, Vilnis vispār ir varbūt savā dzīves laikā sarakstījis 3 vai 4 skaņdarbs un viss ir mērķi. Jā. It sevišķi meitenē kafejnīcā, Austars Kuiņa. Nu, man liekas, ka, teiksim, ja runā pa meitenē kafejnīcā, viņš vēl joprojām, kā tagad moderni teikt, ir hits. Tu zini, jā, to dziesmu es ik pa brīdim iekļauju savā repertuārā un arī šobrīd tas tā ir, ka es viņu spēlēju tā kā uz piedavām, nu, kad cilvēki neiet prom no zāles, tad man faktiski ir 4-5 skaņdarbi, viens no tiem ir meitenē kafejnīcā. Tas jānospēl obligātā. Nu jā. Bet kā tu domā par šo darba gaitu, kā tu atskatoties atpakaļ, tomēr mūzikā tu jau esi 30 gadus? Vairāk, jā. Vairāk, jā. Jautājums ir, kāda būtu situācija, vai tu spētu strādāt kaut kur citur, ja nebūtu tā mūzika? Nu, man tagad pēdējos 3-4 gadus ir privāta māja. Un es domāju, ka līdz ar to es esmu iemanījies būt par sētnieku. Jā. Ziemā sniegs un pagājušā ziema man bija tāds izturības pārbaudījums. Es pa 5, pat pa 6 stundām blieza lielo sniega lāpstu, un tā kā tā ir tāda maza ieliņa, kur mēs dzīvojam, tad tur, nu, neviens tāds un es sniega tīrītājs tur neparādās, ja viņi tā īpaši kaut kā neuzaicina. Nu, neviens viņu neuzaicināja, un līdz ar to, nu, mēs ar kaimiņu tur valējām ar lielām snieglāpstām, un tad no viena gala uz otru tu stum un šķūrē to sniegu prom, lai varētu kā minimums ieiet pa vārtiņiem un pie žoga nolikt vēl savu mašīnu. Jā. Nu, tā kā, nu, tagad lapas, piemēram. Nu, pagājušo gadu man vēl bija tāda meitene, kas nāca palīgā un strādāja,
Un šogad es īstenībā novērtēju, cik daudz un pamatīgi viņai bija jāstrādā. Tagad kaut kā es esmu pats to visu uzņēmies darīt. Un īstenībā man tīri labi patīk. Sētnieks. Jā, sētnieks. Man gan liekas, ka tev vairāk piestāvēt kāds ārsts, jo tu jau dvēseles cilvēkiem arī esi ārstējis ar savu mūziku. Tā kā. Nu tā ir daudz. Jā. Daudzi kādreiz man ir rakstījuši vēstules ar roku. Nu, tagad es saņemu vēstules, kas ir sūtītas elektroniski. Un daudz ir tādu sirsnīgu dzīves stāstu par to, ka cilvēki ir satikušies koncertā. Tagad dzīvo kopā, viņiem tur ir bērni, un tad viņi visu to stāst un aprakst. Citi ir salīguši mieru un tā tālāk. Ja, tā kā tie, būtībā tie stāsti par to, kā mūzika ir palīdzējusi, un ne tikai varbūt, lai satiktos, lai cilvēki satiktos, bet vispār, nu, kādreiz kad skumīgāk vai kā, nu, arī tādus notikumus cilvēki min dzīvē, ka manas izpildītā mūzika ir palīdzējusi piecelties un dzīvot tālāk. Protams, ka tas ir ļoti pagodinoši. Tas ir labākais īstenībā, ko māksla un mūzika spēja izdarīt. Un ja tas tā notiek, arī ar manis radītiem darbiem, nu, Ko vēl vairāk varētu vēlēties? Bet man jautājums atgriežoties atpakaļ mazliet vēsturē. Bija tāds laiks, kad bija Līvi, bija Remix, un tad bija grupa, es atceros vēl tā kā veidojas grupa Rīga, ja nemaldos, jā. Bija tāds laiks. Jā. Un pēc tam it kā tu tā kā nogāji no skatuves. Vai tu biji aizgājis no mūzikas vai nē? Kā bija īstā situācija? Okay. Pirms Līviem bija, ja varētu teikt, Līvu laikā un pēc Līviem bija Liepājas kvartets vēl. Bet pirms Līviem vēl bija Korpus. Un tas varētu teikt, bija pats sākums, ja? Nu, tā papildinot šo te uzskaitījumu. Bet pēc Amerikas, tad, kad tur pavadījām 2 gadus, ļoti radoši, interesanti un jebkurā gadījumā gūstot gan muzikālu, gan dzīves pieredzi. Tad, kad es atgriezos šeit, tad faktiski tā situācija bija ļoti, ļoti bēdīga. Pat bēdīgāk nekā tagad. Ja mēs tagad dažkārt esam dusmīgi un mēģinam lādēt visu un visus pēc kārtas, ja, par to, ka neviens mums nenāk pretī, nekas nenotiek un tā tālāk, tad tie laiki bija tādi, ka vispār nebija neko lādēt, nekur braukt, un faktiski tā koncerta dzīve kā tāda bija apstājusies. Un ļoti daudzi mūziķi gluži vienkārši mēģināja darīt kaut kādas lietas, lai varētu uzturēt savu ģimeni, sevi un tā tālāk. Un man likās, ka labākais, ko tanī brīdī var izdarīt, pašam uzbūvēt savu mūzikas klubu un darīt tā, lai es pats tur varu muzicēt, lai varu aicināt savus labākos draugus. Un tieši tā tas arī notika. Sākot no 92. Gada, faktiski Liepājā sāka darboties pirmais, es domāju, tas bija pirmais mūzikas klubs Latvijā. Dzīvās mūzikas klubs Latvijā ar nosaukumu klubs UTT. Un sākotnēji mēs darbojamies pirmos mēnešus reiz mēnesi un tad intensificējām savu darbību un beigās jau strādājām turpat vai katru dienu. Tas bija patvērums ļoti, ļoti daudziem mūziķiem. Un pie mums brauc arī no ļoti daudz no Lietuvas tajā laikā, nu, protams, no visas Latvijas bija skatītāji, kuri brauca no Maskavas, no, nerunāsim par Rīgu, ja, jo tas bija tanī laikā unikāls notikums. Tā kā es nebiju pazudis, man bija pašam sava skatuve, un cilvēki, ar kuriem mēs veidojām programmas, ļoti daudziem vokālistiem tajā laikā, tanī skaitā arī man,
Tie bija Vilnis Krieviņš, Mārtiņš Burkevičs, es saucu pēdējo sastāvu, tad Egons Krombergs un Juris Kristons. Un kad beidzās kluba UTT darbības laiks Liepājā, jo reiz visam pienāk gals, mēs būtībā sākām koncertēt šādā sastāvā, jo būtībā jau kluba laikā mēs to sākām darīt, bet tas, ka kļuvām brīvi patiesībā no vienas vietas, kas mums nebija slikta, bet okei, okay, tas mums deva vienkārši iemeslu domāt plašāk un tā. Un tad varētu uzskatīt, ka 90. Gadu beigas līdz ar kompakt diska, tas ir Igo parādīšanos, faktiski atsākās mana tāda rosīgāka darbība uz skatuves, tad nāca dzīvējusi, bet dzīvējusi savādāk. Daži tādi kopprojekti, kur es iesaistījos sadarbojoties ar Jānu Lūsēnu. Un, protams, tanīs laikā bija arī operas projekti, operas izrādes par Rīgas Dievmātes katedrāli un tālāk arī no Rozes un Asinīm. Un tad jau 2000. 2001. Gads, 2001. Gadā trīs dienas un tad vēl pēc pāris gadiem Mirkļa liecinieks. Un tā, līdz šai dienai. Es atceros vēl no tavas muzikas karjeras tādu interesantu mirkli, kuram sekojas arī līdz, kuras arī pārdzīvoja tam līdz. Tā bija savulaik Jūrmala, kurā tu ieguvi Grand Prix. Ko kā mūziķim varbūt tev deva Jūrmala? Dusmas, spītu, pārliecību, arī zināmu tādu stratēģijas mākslu turpmākajiem gadiem, jo, protams, ka mēs jau iepriekš šeit arī Latvijā bijām saskārušies ar cenzūru, ar cilvēkiem, kuri kaut ko atļāva, kaut ko aizliedza. Un šajā ziņā arī Latvijas kultūras vēsture padomju laikos ir bagāta tur varētu grāmatas rakstīt par to. Bet tad, kad notika šīta Jūrmala, tad man gandrīz vai gribi vai negribi, bet vajadzēja tur piedalīties, jo es tiku gandrīz nolikts faktu priekšā. Tagad tu esi radio, Latvijas radio, solists, te laikā. Es strādāju Latvijas radio kopā ar Remix. Tev ir jāpiedalās šajā konkursā. Nu labi, jāpiedalās. Nu, tika izvēlēts repertuārs un tad sākās. Jo tas bija pats pirmais konkurss, pieredze nekāda. Nevienam nebija, ne viņiem, ne mums. Nu tad viss sākās lēnām. Sākās ar matiem. Tad turpinājās ar apģērbu, tad turpinājās ar to, ko es drīkst runāt, ko es nedrīkst runāt, no skatuves. Ne? Nu, un beidzot, tas beidzās īstenībā ar pārsteigumu man, es domāju, ļoti, ļoti daudziem maskaviešiem, kas bija atbraukuši, lai aizstāvētu un bīdītu savus favorītus. Ja? Un tas beidzās ar tādu pārsteigumu priekš mums visiem, ka es iegūšu šo te godalgoto Grand Prix vietu ar visām no tā izrietošām sekām. Būtībā tu kļūsti par nu, tādu super zvaigzni viena vakara gaitā. Jā. Nu, tagad it kā ļoti modē taisīt nu, vienu vakara gaitā zvaigznes. Ja? Kā tu domā, vai tas ir labi, vai tas ir slikti? Kā tu skat... Toreiz tas noteikti bija vieglāk. Šobrīd, kad informācijas ir ļoti daudz, un kad mēs patiesi un reāli jau konkurējam ar pasaules māksliniekiem, jo ļoti bieži mūsu mākslinieku koncerti notiek vienlaicīgi ar pasaules mākslinieku koncertiem Arēnā Rīga vai Sapņu fabrikā vai kaut kur citur. Ja, tā jau ir tā reālā konkurence. Labi, mēs varbūt mazāk braucam uz turien cīnīties ar viņiem. Ja, bet
bet šeit tas reāli sadala uzmanību. Ja? Taisa laikos, protams, tā nebija. Un līdz ar to televīzijas svara, kur arī šobrīd ir ļoti liela un ir tīpaši Krievijā. Televīzijas svara tolaik bija ļoti liela. Un tevi tur ieraudzīja, un turklāt programma jau var nebija tik daudz. Ja? Tevi tur ieraudzīja. Tātad visiem lika saprast, ka tu esi tas labākais. Un skaidrs, ka tagad ir jāiet uz koncertiem. Un būtībā šādi panākumi jebkuram, ne tikai man, bet jebkuram māksliniekam tais laikos deva milzi iespējas visā bijušajā Padomju Savienības teritorijā. Kurš mācēja paņemt, kurš cīnījās pret, jo to iemeslu, kādēļ kaut kas varēja nepatikt, bija ļoti daudz. Dzīves apstākļi, teiksim, nu vienalga, vai tā būtu Maskava vai Ļeņingrada vai vispār Krievija, nu vienmēr gribējās kaut ko labāk, vai ne? Un atgriešanās Latvijā vienmēr bija tā kā atgriešanās ne tikai mājās, bet kaut kādā augstākā līmenī, ja? Un jā, nu mums bija arī ļoti interesanti. Jā, nu es tā kā lecit kā tālāk, bez taviem jautājumiem, bet īstenībā mēs ļoti daudz ceļojām pa Krieviju, pa Ukrainu, Grūziju, Armēniju, un gadījās mums tā, ka mēnesi pusotru nodzīvojot Maskavas koncertos, pēkšņi nākošā dienā tev sākas koncerti Rietumberlīnē. Jā. Tad dažas dienas Liepājā, un tad atkal. Jā. Mēneši tur, un tie kontrasti tais laikos bija vienkārši ļoti, ļoti spēcīgi. Jā. Un tādēļ, protams, kā tāds risinājums tam visam un atvieglojums, un, protams, liela darba rezultāts nāca arī sadarbības piedāvājums no Amerikas. Ar pārcelšanos un dzīvošanu tur. Jā. Bet būtībā šis tāds posms no 86. Gada līdz 90. Gadam, jā, kur faktiski mēs ārkārtīgi daudz strādājam Latvijas radio studijā. Un pēc tam arī sākām ceļot apkārt pa pasauli un spēlēt ļoti daudz dzīvos koncertus. Un... Man tas jautājums arī varbūt tās ir par to, ka tu piedalījies tajā Jūrmalā, vai tā nebija tomēr, ka tā sistēma, teiksim, no tā brīvo ego, ko es atceros ar tiem tādiem lieliem smukiem matiem, gribēja uzspiest tādu kārtīgo ego. Nebija tā, teiksim, tās sistēmas ietekme varbūt tās bija? Nu, Ilēna maisā nepaslēps. Jā. No tā sapucētā čelīša, ne, jo es tiku pataisīts, ko vēl vairāk, man vairāk neko vairs nevarēja noģērt. Neko vienkāršāku, kā baltu kreku un melnas bikses, arī vairs nevarēja izgudrot. Tad tā tas arī izgāja, atlika tikai nodziedāt. Acīm redzot, arī tas bija pietiekami, lai... Un jāsaka tā, varbūt tieši šis askētisms un visa liekā noņemšana nost palīdzēja beigās. Atgriežoties atpakaļ pie tās tēmas par to Ameriku. Tagad ļoti daudz jaunie muziķi, es domāju, jaunieši, kas grib būt populāri, viņiem tā liekas, ka viņi tik brauks to tam ārzemēm, iekaros to tirgu un būs tie lielie mākslinieki. Tu esi pabijis tajā vidē, redzējis to vidi. Kāds ir tavs vērtējums? Kā izskatās? Vai tur ir viegli, grūti? Varbūt tas tā kā varbūt tās vairāk jauniešiem padoms, muziķiem jaunajiem? Es domāju, ka vispār ir ļoti daudz ilūziju par to, kā ir citur. Sākot ar to, kā ir Krievijā. Un šeit ir viens liels jautājums tiem māksliniekiem, kuri katru gadu piedalās Jūrmalas konkursā. Man arī šogad nācās būt divās žūrijās, un sākumā Latvijas, un tad arī jau tur
tās pasaules atlasē. Un es neesmu pārliecināts, ka tie cilvēki, kuri piedalās šajā konkursā, Jūrmalas konkursā, ka viņi ir informēti, ka viņi ir pārdomājuši, ka viņi ir painteresējušies, kas notiek tad, ja viņus kāds pamana. Un kas vispār notiek tad, ja viņi uzvar. Ja? Es domāju, ļoti reti, kurš ir tā līdz galam pārdomājis to brīdi, ko viņš darīs. Ko jo tas ir būtībā, tā ir cita dzīve. Tas ir viss to pavēlts iepriekšējā dzīvē svītra apakšā un sāc dzīvot citu dzīvi. Kādu dzīvi? To tagad mums būs grūti izrunāt, ja? Jo tur ir arī daudz un dažādas nianses. Protams, daudz, kas būs atkarīgs no tā, kurš tev būs pamanījis, kādi būs spēles noteikumi, bet parasti viņi ir nežēlīgi. Un ļoti neizdevīgi jaunajiem māksliniekam. Ja? Ļoti līdzīgi, varbūt ne tik brutāli ievērojami, rafinētāk un skaistāk viss notiek, es domāju, rietumos. Ja? Tādēļ manas ieteikumas vispār, cilvēkam, kurš ir nolēmis kļūt par labu mūziķi, pirmkārtām muzicēt, pirmkārtām strādāt kopā ar cilvēkiem, kas neslinko, kas saprot mēģinājumu jēgu, nebeidzamu skarbu, grūtu mēģinājumu jēgu ikdienā, katru dienu, mācoties, spēlēt, dziedāt, darboties uz skatuves. Tad jau iet kameru priekšā, paust savus idejas savu ziņu pasaulē. Un tad, kad ir panākti pirmie soļi, kad ir pirmie panākumi jau tev kaut vai tavu klases biedru, tavu kursu biedru vai labāko draugu starpā, tad jau mēģināt domāt, ko es vēl varu izdarīt. Ja, jo ir viens tāds moments, ka 70. un 80. gados, kad zāle bija nenormāli zaļa, ievērojam zaļāka par šo kokteilu, mums nebija laika skatīties uz to zāli, jo mēs 4, 5 un 6 stundas dienā mēģinājām. Mēs strādājām. Mēs kāvāmies, aizstāvot katru savu patiesību. Un tikai tādā veidā mēs varējām sasniegt kaut kādus rezultātus. Turklāt mēs par to visu saņēmām daudz mazāk, nekā šobrīd saņem mākslinieki. Ja? Mums pat cerība nebija, ka mēs kādreiz kaut ko saņemsim vairāk. Ja, jo bija padomju Latvija ar kaut kādiem muļķīgiem 3,70 vai ar kaut ko nu, rubļiem. Par vienu koncertu, un man bija kaut kāda pat paaugstināta likme, tad, kad man izdevās tur kaut kādas konkursas novinēt, ja nemaldos 12,50 par vienu koncertu, tev ir milzīga zāle, 1000 cilvēku priekšā, un tu dabū un 12 rubļus. Un tādī pašā laikā, tad par ko mēs vispār runājam? Par to, ka primārais, tātad, acīm redzot, bija tā vēlme muzicēt, radīt, būt kopā un tiekties. Ja? Kaut kas ir mainījies šajā laikā. Tā ārējā brīvība, un it kā tās iespējas, ka tur brauk tur un tur, nu, viņi kaut ko ir. Kaut ko ir izmainījis arī cilvēkos. Kaut kas ir pazaudēts. Tu vienkārši arī gribi pateikt to, ka cilvēkiem pašiem jāpārdomā, kad sperot atbildīgus soļus lielos konkursos, vajag būt arī attiecīgi profesionālam. Jā, un nu, tas ir arī tieši tā, kā ļoti daudz jaunās grupas sāk ar to, ka viņi sāk ar jaunradi. Sāk spēlēt savu mūziku. Ja, un kaut kas varbūt tur izdodas, ja, bet tas ir viens gabals, kas varbūt izdodas. Un tad viņam rodas ilūzija, ka mūs spēlē par radio.
Un patiesībā jau viņas vēl nezin. Tā ir iluzora tāda sajūta, kura nav pamatota ne ar ko daudz. Ja? Viņa nevar salasīt pilnas zāles, viņa nevar nospēlēt vairāk par šo vienu dziesmu koncertā. Ja? Un tā. Nu, pamācīt jau ir ļoti viegli, bet īstenībā visa muzicēšana balstās uz mēģinājumiem, no sākuma uz mēģinājumiem nospēlēt, nodziedāt tā, kā dara to labi mūziķi, labi dziedātāji pasaulē. Tad, kad tas jau iznāk, tad tu vari sākt mēģināt radīt savu mūziku uz šīs te pieredzes bāzes. Ņemot vērā to, kā tu vinnēji arī Jūrmalā, atgriežoties atkal atpakaļ pie tā paša. Grūti tik tālu atgriezties uz laiku. Protams, ka pēc tā, es ticu, ka jums bija, jums visiem, kas pie tā strādāja, bija noteikti jau iestrādāt koncerta dzīve, profesionālā darbība, un jums jau bija pieredze, jūs varējāt iet un turpināt to darbību arī ar paaugstinātiem apgriezieniem. Bet jautājums, ka visi mūziķi izsaka tādu lietu, ka tu esi bijis kaut kur lielā pasākumā vai vinnējis kādu lielu balvu, piemēram, viņi saka, parādās ļoti daudz draugu. Hmm. Un parādās arī ļoti draudz nedraugu. Kā tev gāja ar to lietu? Jā. Nu, sazīvot ar nu, ļoti lielu popularitāti ir jāprot. Hmm. Tas nav viegli. Un parādās pat ne tik daudz draugu, cik, teiksim, nu, konkrēti manā gadījumā bija tā, ka telefons tobrīd viesnīcā, kur es ierados jebkurā pilsētā, zvanīja jau man ienākot manā istabā. Kā rezultātā, jo pēc dažām nedēļām mēs ar menedžeri, ar Eriku Neļavaiko, kas bija remix menedžeris, jo trepēs vai liftā vienmēr mainījāmies ar atslēgām. Mm-hmm. Ja? Un līdz ar to viņš atsūva vienkārši tos desmitus un simtus zvanītājus, kas katrs kaut ko piedāvāja. Piedāvāja dziesmu, piedāvāja dzejoli. Un visu, ko vien cilvēks var iedomāties. Ja? Protams, tur bija arī kaut kādi, varbūt, racionāli un interesanti piedāvājumi, bet tos tad arī Ēriks mēģināja atsijāt un mēģināja saprast. Bet lielākoties bija tā, redz, ka mums ir jaunā zvaigzne, un tā nu tagad ir iespēja, jo viss uz viņu skatās, un bija skaidrs, viņš jebko, ko viņš nodziedās, tas būs hits, viss būs kārtībā. Ja? Vismaz kādu brīdi tā ir. Nu, lūk, tas ir tas pirmais, ar ko nākas sadzīvot. Draugi, protams, parādās. Parādās arī īsti draugi, kuri tev palīdz kopā pārvarēt visas grūtības un izpriecāties par laimi, kas ir uzspīdējis. Ja? Bet jebkurā gadījumā, protams, šādas intervijas, kā mēs šodien runājam, tādas arī, nu, piecas un sešas un viena pakaļ otrai. Un tad kādā trešā, ceturtā intervijā tu domā, pagaidies, kam es šito jau teicu? Pēc šitam čelim? Vai citam? Vai pirms divām stundām tam tur? Tā kā ir labas, interesantas lietas, kuras notiek, ir ļoti negatīvas un nepatīkamas lietas ir jāpiedzīvo gan uzbāzība, gan pastiprināta uzmanība. Un tas ir noticis gan šeit Rīgā, ka tu nevar paiet pa ielu. Tas ir noticis Maskavā un citās lielās pilsētās, ka tu metro braukdams vienkārši esi spiests parakstīties uz visu kā, uz kurpju kastēm, uz taloniņiem. Kad tevi divi, trīs atpazīst, tad tas vienkārši tā kā lavīna gāžās pār tevi. Bet nu, daudz uzskata, tas ir ļoti patīkami, ka tā var izdalīt autogrāfus, ne? Metro. Nu,
Tas ir patīkami līdz zināmai robežai. Un ir tā, ka līdz tam brīdim, kamēr tas notiek, daudz mākslinieki par to sapņo un cer, ka kaut man tā būtu. Ja? Tad, kad tas notiek, un tu jau vien brīdi saproti, ka redz, kā tas notiek, tad vienā brīdī jau gribas paslēpties, un tad tu meklē to ceļu atpakaļ. Bet tā patiesība jau ir pa vidu. Mākslinieks bez uzmanības dzīvot nevar. Tas ir viens no mērķiem, jo tad, kad tu esi iekarojis cilvēku uzmanību, tad tev arī ir pilnas zāles, tad cilvēki ar interesi uztver tevis radīto, un savādāk tas vienkārši nevar būt. Ja? Tie, kuri saka, ka viņi to ienīst, ka viņiem tas nepatīk, un tikai nepatīk, un tā, nu, viņi īstenībā viņi vai neizprot, vai melo. Kur tu vispār kā komfortablāk jūties, kad tu strādāji agrāk grupās, vai tagad, teiksim, kad var teikt, ka tā ir tava solo karjera, kas, teiksim, tāds vairāk tavai sirdī ir? Ir tā, ka jau kopš līvu laikiem, kopš 83. gada, kad mēs dibinājām Liepājas kvartetu, kas bija visai interesanta vienība, divas meitenes un es ar Ainaru Virgu, tātad četri dziedātāji. Patiesībā tas jau sāk manā dzīvē līdz to brīdi, jo sākās tāds, varētu teikt, tāds projektu laiks, kas bija jauns pavērciens. Tas, ka parādījās Liepājas kvartets paralēli Līviem, bija īstenībā tas iemesls, kādēļ mēs sakašķējāmies, sasrīdējāmies līdz galam, kādēļ es būtībā arī pametu Līvus, kādēļ Līvi mainījās, kādēļ pēc nedēļas, kad es biju pametis Līvus, tos pameta arī Krieviņš un Modrs Šterns un pievienojās Liepājas kvartetam. Tai laikā bija grūti saprast, ka var kopā eksistēt grupas, kurās spēlē vienu tie paši dalībnieki, un ka tas viens otram netraucēja, gluži otrādi, ka tas papildina, ka tas vēl audzina un pilnveido. Bet, diemžēl, bija tā, kā bija, un tas varētu teikt, bija tāds viens no pirmajiem tādiem variantiem, mēģinājumiem apvienot dažādas lietas un arī apvienot neapvienojumu, jo būtībā es biju rock dziedātājs 80. Gada sākumā, to arī gribēju darīt, to arī darīju, un Liepājas kvartets bija kā izaicinājums, jo tur mēs sākām dziedāt tautas dziesmas, džēza mūziku, oriģināla dziesmas, interesantos salikumos, un ievērojami savādāk nekā es vai Ainars to darījām uz citām skatuvēm, spēlējot roku. Ja. Tālākie gadi, okay, bija remix, bet patiesībā tur jau nāca, pavisam drīz jau nāca Lāčplēs, ja, un tad tas ir milzīgs mākslinieku sastāvs, sadarbībā ar daudziem desmitiem cilvēku uz lielas skatuves, liela atbildība visu mūziķu priekšā, skatītāju priekšā. Un tā nav tā, ka tāda viena blica, vai ne? Un tā tālāk tas viss attīsta. Strādājot vienā grupā, es domāju, ka daudz jūtas komfortabli. Vienmēr kaut ko jaunu pamēģinot, būtībā nostājies uz nulles līnijas, uz tādā vietā, kur tu sāc visu no jauna. Bet vai tā nav likumsakarība, ka ļoti labi solisti vienmēr laiku aiziet no grupām un uztais savu solo karjeru? Ne? Tā neliekas tā kā likumsakarība? Miks Džegers nekur nav aizgājis. Jā, bet ir jau mums daži tādi
pat ne daži, es domāju, viņi ir simtiem, ja, bet daži, kuri ir kā tādi ekstra piemēri, ja, kuri labi jūtās vienā vietā, un viņiem varbūt ir kāda sadarbība, kāda dueti, kaut kas pārsteidzošs, ja, bet viņi būtībā ir kopā gadu desmitiem. Ja. Un es domāju, ka tā ir viņa izvēle, un nekāds labāks pierādījums nav vajadzīgs, kā šo cilvēku un šīs grupas popularitāte visā pasaulē. Ja. Nu, tad šis ceļš šiem cilvēkiem, kas ir izvēlējušies būt kopā, ir bijis pareizais. Bet kā tev ir ar to, teiksim, ar tavu to dzeju? Tas, es arī saprotu, tas tā kā tev tāpat kā mūzika nāk, jā, arā, teiksim, no tevis. Ne? Nu, citreiz vieglāk un citreiz grūtāk. Un dažkārt ir tā, ka nu, ir divi veidi, kā kaut vai, teiksim, top šāds albums, jā. Tagad, kad mēs strādājam ar Jānu Strazdu, es no sākuma rakstīju vārdus. Tad Jānis, saņemdams šos vārdus, sāk domāt, kā tas varētu skanēt. Es viņam devu katrai jau tēmai vārdiem klāt arī to aprakstu, kā es jūtu, kāds ritms varētu būt, kāda intensitāte. Ja? Un Jānis, būdams ļoti jūtīgs un tāds erudīts cilvēks, ļoti arī mēģināja iedziļināties tajās manās domās un vēlmēs. Un tad mēs jau kopā klausījāmies. Un tad daudz ko man nācās pārtaisīt, lai tas atkal skan ritmiski pareizi tajā, ko Jānis ir izveidojis. Daudz no tā, ko Jānis bija izveidojis, mēs to skatāmies tā, paiet stunda, aizmetam vispār prom un sākam pilnīgi no jauna. It kā nekas nebūtu darīts divas dienas. Ja? Un tieši tādēļ dzejoļi, varbūt, kuri nu tā eksistē paši pa sevi, ja? Viņi nemaz nav tik daudz. Ļoti bieži tā, ka piemēram, Melo M, sadarbība ar Melo M, es nezināju. Es biju izdevis jau otro savu grāmatiņu, kurā ir stāsti un vairāki dzejoļi. Un Kārlis izlasīja to dzejoli, es nezināju. Un pēc divām dienām zvana man un saka, man ir. Man ļoti iepatīkās šis te, un es uztaisīju. Un es neko tur nemainīju. Jo viņš izveidoja būtībā pilnībā pēc šīta dzejoļa. Ja? Bet ļoti bieži ir tā, ka tu esi radījis dzejoli un kādam viņš patīk, un tad tu kopā ar viņu jau sēdi, un tad viņš pārmainās. Viņš varbūt zaudē no sava ritmiskuma, no atskaņu viedokļa. Viņš zaudē kā dzejolis, bet viņš iegūst jaunu dzīvi, kā mūzikā iepludināts, un viņš sāk dzīvot pat vēl no tādu krāšņāku dzīvi. Ja. Es zinu, ka daudz mākslinieku vispirms taisa to mūziku, un tad liek virsū dzeju. Arī tā man ir bieži. Arī tā ļoti bieži ir. Tas nav vieglākais ceļš. Jo tad tu lielā mērā esi atkarīgs no zilbi skaita, no garuma. Ko tas, teiksim, komponists ir iespēlējis, iedungojis, ja? Un dažkārt tas izdodas ļoti viegli un ātri, bet tas arī ir īstenībā bīstami, ja? Jo tas, kas, tad, kad tev viena dziesuma, viens teksts izdodas ātri, tad to varētu uzskatīt par super veiksmi, par kaut ko tādu. Tad, kad tu esi varbūt 10 pēc kārtas jau radījis, tad īstenībā tas ir bīstami, jo iespējams, ka tevi jau ir šī profesionālā rutīna, un ka tu vienkārši vairs īsti lāgā nemokies un neradi.
Bet tā mocīšanās ir vajadzīga. Ja? Ir slikti, ja viņu pēc tam klausītājs jūt. Ja, ka tur ir tā samežģīts, ka tur... Nē, es nesaprotu, kāpēc tas vispār ir vajadzīgs. Ja? Arī manā daļredē, diemžēl, ir vairāk tādi skaņdarbi, kuros nu, ir tas, ka es tādā pēc vairākiem gadiem nesaprotu, kādēļ es to esmu rakstījis un tā samežģījis to domu, ka pats viņai īsti lāgi nevar izsakot. Jā. Nu, bet varbūt tas ir tā laika Nē, nu, protams, impuls, emocija, katrs, impuls, katrs darbiņš, ko mēs atstājam un kam pavalkam svītru un nododam to publiskai vērtēšanai, faktiski ir izdarīts, un viņš ir ar pretenziju būt, palikt, patikt, cīnīties par savu vietu. Ja? Un tieši tādēļ es neteikšu, varbūt, kas man īsti varbūt nepatīk no tā, ko es savā dzīvē esmu darījis, bet nu, nenoliedzam, tas būs katram muziķim, katram māksliniekam kaut kas liekas izdarīts precīzāk un labāk. Un kaut kas vienmēr būs tāds, ka liksies, nu jā, vajadzēja mazliet, un ja es būtu, nu labi, bet tas ir izdarīts, un viņš jau dzīvo savu dzīvi. Tāpēc jau, laikam, rodās tie nākamie izdevumi. Pārējais, tādēļ, ka tu visu laiku esi ceļā līdz mūžu beigām, kamēr tev kaut kur aiznesa baltām čīpijām. Liels paldies tev, Igo, ka tu atnāci pie mums parunāties ar savu fantastisko mūzikas pieredzi un pastāstīt par projektu Uguns. Un es ceru, ka mēs tiksimies arī nākamajās stihijās, kas tev izveidosies muzikālā veidā. Jā, paldies. Un, protams, ka jā, tiešām mēs runājam tikai par uguni. Nē, mēs nerunājam, mēs runājam par ūdeni un visiem pārējiem, kas tur elementiem. Jā. Nu, es novēlu šim raidījumam un jūsu kanālam, ja, kā kanāla, pareizi teikt. Kanāla, es novēlu šim raidījumam un jūsu kanālam plašas ūdeņas, lai jums būtu interesanti klausītāji un skatītāji. Vēl veiksmi. Paldies tev! Šito tu nerakstu, es ceru. Un nodokļi ir atbaidoši. Vienkārši tā, nu, nevar pakustēties. Nekur, vispār. Ja mēs runājam par šo tēmu, tad vispār nav jēgas neko darīt. Jo vienkārši to slogu nav iespējams panest. Uz tarp mums runājot informācijai, ja? Man brocēnos pilna zāle. Es samaksāju visu visiem ar mazo sastāvu turklāt. Ja? Un paliek 130 lats mīnusā. Jā. Ja? Tātad es būtībā es samaksāju savām meitenēm, kas man zied čaļiem, valstī, kultūras namam, benzīntankam, autortiesībām, visu biļešu paradīzē, visu, visu ir izdarīts. Forši, man paliek zied rokā. Mana programma, mani vārdi, viss. Tad tas idiotisms, es maksāju tagad autortiesībām no bruto, no ieņēmumiem, 6%. Un viņi man pēc gada, pusotra, skaitīs kaut kādas sūdas atpakaļ no tā visu. Kā tev vispār ir tā godīgi runā, kā tev pieredze, tev viņi skaita kaut ko atpakaļ? Viņi man skaita, jā. Bet divainā kārtā man tie cipari nemainās. Viņi konstanti. Konstanti. Kā pirms 10 gadiem? Vat tā arī tagad. Jā. Kaut gan... Tā kā jebkuram māksliniekam man iet uz augšu un uz leju. Vienbrīd man spēlē no rīta līdz vakara un viss raidas acīs, un vienbrīd ir kaut kāds klusums, kur citreiz es pats radu, vai arī citreiz tā sagadās. Nu, apdību atbraucām uz to bīmīnī no Liepājas. Es jau biju bijis, es jau zināju, ka Amerikā es jau biju bijis uz tādiem karaoke bāriem un pat dziedājot. Un es viņam saku, davai, Cik braucam, es tad citu Mārtiņš Burkevičs, tas, kas hobosā basa spēlē, un viņš pie mums sāk Liepājam. Un es saku, davai, vecīt, tu taisīsi šitās te karaoke disens, un tas mums būs tāds jauns virziens, to Liepāja vēl neviens nedara, davai braucam tādu skatīties. Atbraucām. Paskatījāmies. Jā, tā ir.
tā arī neko neieviesām, tā tas viss tā stulba, tā beidzās, tā ļurka, pļurka. Metam. Metam, jā. Kad ir jāsaskan vienu prozektu par veiksmu, par tavu jauno koncertu veiksmu. Jā, tu jau neesi redzējis, jā?